Šodien pie mums ciemos ir kino aktieris Pauls Butkevičs. Labdien! Un man ir jālas tas smalkais nosaukums. Zinātņu doktoru stomatoloģijā Pauls Butkevičs meita Alēna Butkevičs. Labdien, Alēna! Sveiki! Prieks jūs abus redzēt! Atskatiet, cik tas smaki jums jānāk šurp. Šitās ir vislabākās ogas uz pasauli. Šitās. Viņām tā sēkliņa tā kā sirsnī. Nu, es kā ārs varu pateikt. Ja visi dzērvenes, tad šitien ir vairāk C vitamīnu. Un viņam arī daudz aktīvas vielas. Un arī pēni, ka tu viņi ēd, tu dabūn katru reizi pa sirsniņa. Ja četri balti krekli ir jaunam cilvēkam, tas iziet var caur dzīvi bez lielām pārdomām. Un tikai reiz pareizei, kāds atgādīna viņām, atdziesvā nav par krekliem, bet ir par sirds apziņām. To nevar atkārtot. Un tāpēc es savu visu savu mūžu ne pie viena galda, ne uz viena skatūs, ne es dziedājis nevienu dziesmu no četriem baltiem krekliem. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija tas laiks, kurā mēs nebijam ne revolucionāri, ne anarhisti. Bet iekšā bija tas, kas mums bija aiz muguras. Manam tēvam un visiem bija ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, lai nepazūd Butkeviču dzimta. Pracoties, es nesamainīju uzvārdu nu, ar visiem skandāliem un visu pārējo, bet nesamainīju, lai saglabātu dzimtu. Un tad man nolaimējās, kad man piedzim dēls, kas ir Butkevičs. Nu, tagad ir mazdēls, kas ir Butkevičs. Tā kā es tā kā rokas nevainībā mazgāju, jo es esmu savu uzdevumu tagad izpildījusi. Mēs esam kopā visu laiku. Varbūt ne fiziski. Bet garīgi noteikti, jo kuru koņoru bez manis izdarīt? Nav, neko. Es esmu izaugusi ģimenei, kur nepārtraukti ir kino. Kino ir dzīve, kino ir darbā, kino ir mājās. Meiteņi sāk filmēties cik 3,5–4 gadi. Man uzvilka kleitu, kas bija ļoti nesmuka. Viņa bija knapi sašunta. Tā, un tāds butaforiski man likās, ka man vajag kaut ko daudz skaistāku, un tā, ka man likt nosmērēties, man likās, nu kā tā? Man mamma teica, ka man nedrīkst smērēties, un te pēkšņi man smērē, un pilnīgi apzināti man smērē, un es atceros, ka es biju nesamierināta ar to. Mm.
Vienā dienā nāca, es vairs nevēlos. Jūs varat iedomāties, kad meitai, bērnā, piedāvā galveno lomu Malvinu, Buratino piedzemu. Tas film, kas ir ārpus politikas, kas ir skaisti fēni. Un bērns pasaka, nē, es negribu. Man likās, ka tas tomēr nav mans. Ka tas ir pārāk liels stress un es diez vai es to varu izturēt. Tu nemaz nesmaidi amerikāņu smaidi. Jā, ne. Viņš man lika gurķa sēklas pārsēt, jo viņam... Es vilku ārā katru sēkliņu, tēvs bija uz... 180 metri. Jā. Jā. Tāpēc, ka viņi pārlīk tās sēkliņas pareizi, tāpēc arī viņi tagad pareizi liek zobus. Sēkliņa pie sēkliņa. Bet akurāti. Nu, tu... Bet kas man mācīja? Tu man parādīji, kā to jādara? A kas man lika zirga vietā arklu vilkt? Tu gāji no aizmugurs un vēl pievilka piestumi. Protams, ka es nebraucu uz laukiem. Es ciest nevaru ne laukus. Tā kā es nevarētu teikt, ka viņš man tādu mīlestību uz laukiem bija uzdaudz. Kā atbildes runu varu teikt. Kas izaug? Izaug redzi. Tu pa man vai pa to gurķi? Nē, pa tevi un pa sevi. Mēs runājam pa dubultu portretu. Bet vai dubultu portrets vispār var salikt kopā? Nē. Nevar. Tavs talants zinātnē, zobārstniecībā. Var jābūt, ka viņš ir kaldinājies tenīs gurķa sēkliņas. Stāstiet, man kā ir. Nu tā, kreisā puse, tā kā liekas, ka nu, vai nu nesāp nemaz, vai pavisam. Nu cik? Tik? Nu tik, jā. Nu cik? Tā kā vajadzēja kāds zāles? Pieņemsim, ir cilvēki uz mani skatās, viņi nekad nevar pateikt, ka es esmu zinājumi doktori, ka esmu grāmata autore, ka man ir bijis vēzis, ka man ir bijušas ļoti liels nelaimes dzīvē. Ja uz mani tā skatās, man liekas, ka man dzīve bijusi viens skaista zaļa pļāvā. I'm Dr. Dan Aitensen. I am the professor and chairman of the Department of Restorative Sciences and Biomaterials. In 1999, we had a special class, and in that class, there was a tall lady from Latvia, Alena Butkevica, who was quite amazing. Everybody was looking at her, and she wanted to be a prosthodontist. When she finished her prosthodontic specialty, she also wanted to do research related to implants, and it was definitely a very strong contribution to the field of prosthodontics and implantology in dentistry. I'm Dr. Herman Stratting, and it gives me great pleasure to present this testimonial to Dr. Alena Butkevica. She finished her program on time, and she stands out in my over 20 years of dental teaching as one of the best students. I'm not sure that the dental community fully understands the significance of her research, but it's no coincidence that most implant companies have subsequently adopted this design of an implant abutment connection. Alena went back to her native Latvia, where she built up a world-class practice, and she serves patients from all over the world. On occasion, I was privileged to visit her there and see firsthand. Now, we expect many more good things from Alena. Laveicas, Alena. Tā tas sanāk, ka tās dienas paiet ārkārtīgi atsi palielinājumā lielu ekskavātu. Mikroskops visu laiku ir uz acīm. Un tad vakarā man sanāk tāda peles dzīve, ka es negribu gaismu, es gribu tikai praktiski svetšu gaismā dzīvē.
Pakalēt. Rīgas kinostudijas režisore Ada Neretniece un operators Zigurds Vituls vēl nesen uzņēma skatus jaunajai filmai Hipokrāta zvērs. Diviem cilvēkiem mēs esam ārkārtīgi pateicīgi Didrē Ritenbergai un Adai Neretniecei. Pusgadu pirmajā slimnīcā, ķirurģijas nodaļā, biju dakteris. Es izmācījos visas slimības vēstures. Ar kādu patiku es aptaustīju rokas un pulsus un cistes un pēc operācijas. Es esmu turējis klamburs. Es esmu redzējis, kur sūtās elastins. Šajā stallī mana dzīve praktiski izmainījās un es, teiksim tā, piedzimu vēlreiz no jauna. Man bija tik smaga trauma, jo man uzsēdās virsū zirgs. Un tagad es eju savām kājām, es varu strādāt, es varu smaidīt un priecāties par dzīvi. Tas mums pats galvenais, nāc, ko tu dosi. Ja neskaitu to, ka esmu palikusi pa zobārstu, tad laikam viss pārējais ir mainījies, jo pirmkārt ir mainījies tas attieksmes dzīve. Jo es esmu sapratusi to, kur es katru dienu skrēju. Tad viena sekunda tā dzīve var ļoti strauji izmainīt. Ja. To jau es īsti nezinu, kas notika, vai ne? Viņš pārbijās. Nenormāli no kaut kā pārbijās un parāvās uz aizmuguru, un tā viena atsaita, uz ko viņš saplīst. Un tas zirgs pazaudēja līdzvaru, un tajā brīdī es biju pie patās pakaļas. Ja es būtu viens soli, es būtu pie astes, un es varbūt dabūtu kārtīgi pļauku ar asti. Būtu pie vēdneri, būtu mīkstās, man tā trauma nebūtu tik liela. Jo viņš man uzskrīd starp sienu, es gāju gan ar no galvas uz tā kā uz pakarpaņu atsaicu. Un tas zirgs, viņš kā galva, nu kā nāca atpakaļ, tā to pakaļu, viņam sanāca tieši pret tur, kur es esmu tajā brīdī. Un tā puses atsaita, nu, pārtrūk. Tu zirgs skrita, un tad viņš krita man virsū un tā, nu, vilka mani starp sienu, betona grīdu un saviem 400 kilogramiem. Un vienkārši tikai dzirdu krak. Un tad savot, tas zirgs ir apgāzies, es tam guļu apakšā. Un tagad tam zirgam jādomā tas moments tikt atpakaļ, jo viņam tā otra atsēja taču vēl ir. Un tad ir otrs tāds brīdis, kad viņš man nāk virsū un es tikai dzirdu krak. Un tā viss tā sajūta, viss skaidra gala, skaidra, un es tikai klausos, kur lūst. Ja man galvenais tikai nebūtu paralizēta, jo man likās, ka lūst kakls, ja bija arī nākamie skriemeļi. Un tas viss, tad viss, ko es gribēju piecelties, tikai tos pāris soļus. Tikai, ka es neesmu, tas viss, kas man interesē uz doto brīdi, un tad, kad es zināju, ka es neesmu paralizēta, man bija uzreiz tāda, es dzīvošu. Ja, tad man jādara visu, lai es izdzīvu. Tā roka šeit, ja, tā valpas, viņa kaut kur šitē, ja, atslēgas kauza šitā. Es skatīju, ka tā roka karājās, bet kļūst pirksta kustās. Nu, labi jau, ka es esmu ārsts. Ja. Sārs pateica, pirmkārt, tu neesi invalīdu, jā, tev ir 19 lausti kauli, jā, tev ir implanti, jā, tev viss saplēs saits, bet tu neesi invalīdu, tev visi kārtīgi, jā. Un otra lieta, viņš teica, tev jāiet un tev jāsamierinās ar to zirgu, ne tas zirgs ir vainīgs, ne tu esi vainīgi, jā, tev, neviens, jā, tur nav vāj, kā tev nelaimies, neiedomājies to žēlot, un kāpēc tieši man, un kāpēc par ko, un jā, visu to aizmirst, un tev, un nevis 9 mēnešu vēlāk tu iesi pie tā zirga, bet tu iesi pie tā zirga tagad. Es esmu cidzenī, bet jūtos tālu. Man nav nekāda sakara
ar Latvijas kultūru. Man ir tikai sakara ar Latvijas tautu. Tanī kastītē, kas stāv uz tā galda. Tur ir tik daudz dzejas, tur ir tik daudz salīdzinājumu, tur ir tik daudz teicienu, tur ir tik daudz, nu, mērķi jau teikt, atzinības un pateicības un mīlestības. Bet tanī pašā reizē tu esi it kā savs starp svešiem un svešu starp saviem. Rīga tavu ielu malās, šķiet pārdziemā liepa zie. Vai tad ir redzams uz ekrāna? Kad es daru vienu, domāju citu? Nē, tā nav. Jo tad es būtu falšs pavisam. Когда и где вы родились? Привезите мне врача и адвоката. Когда и где вы родились? Ой, скаки. Когда и где вы родились? Braucot trolejbusā uz Rīgas kinostudiju, es atcerējos, ka zviedriem priekšēja zoba augu lielākoties uz priekšu. Preņš bija kultūrists, viņš bija sportists, un viņš mīlēja tā, vienmēr pieglaust matus te. Un tad taisīt laik pa laikam lielas acis. Pilsēt zem Liepām otro sērīdēm uzņēmu, tur es spēlēju Imantu Sudmali. Man bija tās apaļās brillītes. Aizbraukt pēc Streiča. Es saku Jāni Baklundam, tam tēlam, varētu būt tā, ka viņš visu liek aplaist to sausos zobus. Tad viņš uztais tā kā Brenčam lielās acis. Un lai būtu smuks, lai visām dāmītēm patikt, viņš bija glūdienā tās plūka matas. Uznājoti? Uvērien, tepēr nekto neskāžas, šo jā iz policiju. Nē. A šo tev tam? Gde? V kармане. Pistolēt? Nu, spriečs jo. Da i ne stoj, kak policijski. A kak? Nu, kak, nu... Понял? Понял. Tepēr ty. Быстро. Ты, Тернер, чтоб ты сдох. Свяжись с русскими. Только они могут спасти вас. That's impossible. Это невозможно. Under the nose of the Russians. Мы под носом русских. Let's have... No. We have to get out. Надо уходить из этого района, пока не поздно. Таута. Nu, tā ir mana auga. Bet, nu, mums jau ir tāds humorpilns teiciens ar meitu alēni. Es saku, viss jau ir labi, es jau esmu priecīgs. Un mēs esam vienoti un priecājamies viens par otru un tā tālāk. Bet tu zini, kā man vakarā gribas desu? Vitili, manai kaši bivājot raznie. Bivājot malakie, na vadie. Какао манная каша гурьевская, манная каша с треском. Знаете, зачем мне вас утруждать? Я говорю о самой обыкновенной манной каше. Лука обстажилась, сбриды, сырди от вышу. Пухный мусор, говори, ты без kopsumā, īsumā manu pēdējo 10 gadu, tā teikt, atskatē ir tā, ka es biju nodarbojusies ar zinātni zobārstniecībā, ar kauliem, ar bioreģenerāciju, kā dabiski kauli atjaunojās.
Daļa no tā ir mana disertācija. Un tad bija pauze 6 gadi, kamēr es nodarbojos ar zirgiem, ar laukiem, līdz ar to, nu tajā brīdī man domas bija citur, bet tā dzīve mana bumeranga atmet atpakaļ. Un pēdējos 2 gadus otrais darbs ir zināt. Es tikko uzrakstīju rakstu, kas ir pieņemts vienā starptautiski ļoti atzītā žurnālā. Viņš tiks publicēts tuliņās, viņš ir akceptēts, kas ir liela lieta. Un mēs strādājam pie viena zinātniska projekta, mēs domājam ar Kunur universitāti, mēs tagad runājam ar Palermo universitāti, bet varbūt tomēr atgriežušos atpakaļ pie Bostonas universitātes. Skatāmies uz John Hopkins universitāti, tā kā kaut kur mēs to zināt taisīs. Slimības nemainās, problēmas nemainās, risinājumi mainās. Zobārstniecība paliek digitalizēta. Nu, ir jāpieņem tas lēmums, vai tu tomēr gribi tādā vecumā, kā esmu es skaisti, lēni nobeigt to praksi, vai tu iesi to soli uz priekšu. Es laik jau jādomā, ko tu darīsi, kā tu sevi jūti, vai tu jūti, ka tu iesi uz priekšu, vai tu šodien jau tu sāksi bremzēt. Mēs iepirkām ārkārtīgi lielu un dārgu aparatūru, bez kā mūsdienās vairs nevar. Savas traumas, es esmu bijusi spiesta darīt jebko, lai izārstētos. 14 laustas ribas, un ne jau visas viņas sauk pareizi. 3 laustas muguras kriemeļi. Nu, viena lieta, ko man ārsti palīdzēja, un salika implantu, salika man atpakaļ. Nobloķē vienu nervu, un ķirurgs man nobloķē otru nervu, un man saptieši tā patās. Protams, varu špricēt visu laiku, bet tas man nerisina jautājumu. Un tad es biju nolēmusi, kad es braukšu uz Ķīnu, un lai man taisa akupunktūru, un meklēju jau ārsus un alternatīvu medicīnu, jo es nevarēju izturēt tās sāpes. Es no rietumu medicīnas pārgāju uz austrumu medicīnu, zināmā mērā. Tas viss beidzās ar fizkultūru. Pamatā ir jāprot, ka sevišķi tās sāpīgās vietas pilnīgi atslābināt, lai organisms pats sev ārstē. Mūtām kārtām iedot skaistas mājas. Ja? Jo pieņemsim skaistas mājas nozīmē labas attiecības. But so what we are going to talk today, we have to engage also a bit. Zemnieku braucu, tāpēc, ka es biju zināmā mērā izdegusi, es biju pārstrādājusies, es gribēju iemācīties angļu valodu, padzīvoties un iemācīties implants. Es nekad negribēju braukt uz Ameriku, lai paliktu. Tie 10 gadi Amerikā beidzās ar to, kad es pabeidzu disertāciju, Jānis pabeidz vidusskolu, Jānis aizgāja armijā. Man dēls aizgāja armijā un karā. Brauc uz Irāku, nezināmā misijā. Tajā brīdī, kad tu zini, kad bērnam ir 18 gadu, viņš ir tev jāparaks papīrs, kur tu viņu glabās, tas mātei. Tas vienkārši nav aprakstām. Tas vajag, nu, kad saka, kad sirds plīst. Mēs bijām 3 mammas, kas atbrauc viņas pavadīt, un mēs prasījām, nu, ko jūs gribētu? Viņa teica, mēs nekad neesam bijuši zooparkā, un tad neraudāt vai raudāt. Jo tu zini, ka nevis no viņiem atnāks atpakaļ. Tagad, kad viņš ir ārā, un tagad, tas ir jau noiets, bet tas, tajā brīdī tas bija, es nebija labi.
puikas. Es uzrakstīju jaunu dzeju. Paklausieties, tas ir par mums. Aizšalcis ir gaidu pavasaris. Pēdējais zieds ir niknu vēju rauts. Skumī tagad dzimtenē šalc zāri. Naidā vērti vārti, mulsā klaudz. Ja man baidzēja vietu, kur dzīvot Latvijā, kad es atbraucu no Amerikas. Un es skatījos vienu dzīvokli, otru dzīvokli, trešo dzīvokli, ceturto dzīvokli. Un tad es ienāšu šī dzīvokli, viņš bais. Un es vienkārši nostājos, man tā kā kājas ieauga tiekšē. Tas ir tas, te es dzīvošu. Te bija 12 komunālie dzīvokļi. Un izdeguši griesti uz kaimiņu stāvu un izbrukusi grīda. Tā kā es varēju apskatīties uz vienu stāvu un apskatīties vienu stāvu augšā. Te bija katastrofa. Latvijas, kas nezin, kā tas ir, bet mēs dzīvojam ar meitu divās kastēs. Kastā. Nu, kur, kā lai pasaka? Kastē? Nē, kastā. Tā kā kēparīdu. Indijā kasta, ne? Tā mēs dzīvām, viņai ir savu kastu un man ir savu kastu. Bet tās kastas nestāv, kā Indijā pakāpīties. Tās kastas stāv blakus. Un viena ir vienas domas, otra ir otras domas. Bet viena bez otras iztikt nevar. Man ir visforšākais vīriets blakus. Līdz ar to man ir grūtības atrast citu tādu vīrieti. Te ir mana mazā dāvana no visas bijušās padomu savienības, kas viņu mīlu. Kas viņu atcerās. Mūsu rokas, arī manas, spēja noņemt sāpes, spēja salabot, izlabot, darināt ekscelentu skatu, smaidu, bez sāpēm, ar smaidu. Meitiņi, nu vienu faktu es tev darīšu zinām un lūkšu, vai tu atceries, kaut kā varbūt mūsu vecmāmiņa aizputē, aizputs muižā bija, kas, tu zini, nezinu. Zinniece. Ir sevišķi tad, kad tu esi redzējis visu pasauli, tad tikai tad tu saproti, cik tā sava vieta skaist. Jā. Nē, nu šitā zeme bija viena krūmi, tā zeme visi izskatījās, ka es viņu nopirku. Un cilvēki teica, ka tu esi trakā, lai tu esi traka, bet... Nu šitas uz doto brīdi, tas ir mans vienīgais objekts, es domāju par to, tas ir vienīgais objekts manā dzīvē, ko es neesmu pabeigusi.